Bāc atkal nestrādāta elektroniskā cigarete. Metīšu ārā. Mīskastē? No kur tad vēl? Bet nedrīkst taču mīskastē. Kamēr tiekam skaidrībā, kā pareizi utilizēt elektroierīces, raksti komentāros, ko tu dari ar vecu elektrotehniku. Vidēji Latvijā iedzīvotājs patērē 7 kg elektronikas gadā, bet ko darīt ar tehniku, kas savu laiku jau ir nokalpojusi? Tā jāutilizē, jo šādas ierīces satur kaitīgās vielas, smagus metālus, svinu, niķeli, hromu, kadmiju, polimērus un dzīvsudrupu, kuri var piesārņot augsni un gruntsūdeņus, ja to sadedzina arī gaisu. Šis piesārņojums kaitē cilvēka veselībai un var novest pie smagām saslimšanām. Tagad tiksim skaidrībā, kuras ierīces ir jāutilizē. Saraksts ir diezgan plašs. Sākot ar sadzīves tehniku, ledusskapi vai fēnu, telefonu vai printeri, līdz pat zāles pļāvējiem un vadiem, kā arī dažāda veida elektroniskās cigaretes. Tad kuru vecas ierītas var atdot pārstrādēji? Viens no variantiem – meklēt speciālas kastas lielveikalos, kur var bezmaksas atstāt neliela vai vidēja izmēra vecas elektroierīces. Atkritumu apsaimniekotāji arī mēdz organizēt elektrotehnikas savākšanu mikrorajonos. Vislabāk informāciju meklēt viņu mājaslapās. Vēl viena iespēja – meklēt elektroierīču nodošanas punktus, un šeit būs aktuālā karte. Var izvēlēties gan pilsētu, gan tieši elektropreču nodošanas vietas. Pie katra punkta ir arī informācija, kādas lietas tur pieņem. Un ļoti svarīgs aspekts – ierīces nedrīkst būt izjauktas. Kas notiek ar vecām ierīcēm tālāk? Tās izjauc un sadala pēc materiāliem, lai tos var izmantot atkārtoti. Piemēram, 83% no tava mobilā telefona materiāliem vai pat 97% no televizora iegūs jaunu dzīvi. Spied patīk šim video, sūti draugiem un vecākiem un rūpējies par dabu, jo tu esi daļa no tās.